Mācīšanās traucējumi. Šādi kāds tēvs raksturo vienu no iemesliem, kāpēc bērnam mācību laikā bija piešķirts speciālais kods, kā arī papildu atbalsts. Sargājot bērna identitāti par pieredzi, tēvs stāsta anonīmi. Meitas veselības stāvokļa dēļ ar viņu nācies papildus strādāt gan mācību procesā, gan ārpus tā. Man bija ļoti daudz izaicinājumu atbalstīt tieši skolēnu, 9. Klases skolēnu, atbalstīt viņu, tikt pāri šiem te mācīšanās traucējumiem, ļoti daudz ar viņu strādāt, lai viņa varētu pabeigt šo skolu, pabeigt arī samērā ļoti labi šo skolu un tālāk viņai tiktu nodrošināts iespējas mācīties. Ieguldot milzīgu darbu, izdevies panākt kopumā labus rezultātus. Tēvs stāsta, gan skola, gan ārsts speciālists ieteikuši nekārtot centralizētos eksāmenus, secinot, ka to rezultāti īpašo mācīšanās traucējumu dēļ neatspoguļos reālo bērna zināšanu un spēju apjomu. Tam, ka nekārtotā centralizētā eksāmena dēļ vairākās Rīgas skolās bērnam nebūs iespējas konkurēt ar bērniem, kuru zināšanu līmenis iespējams ir līdzīgs, ģimene nebija gatava. Vairākas skolas, uzņemot vidusskolēnus, izvēlējušās centralizētajos eksāmenos iegūtos procentus pārvērst punktos. Piemēram, trīs eksāmeni, kas nokārtoti ar rezultātu 70%, tiek pārvērsti punktos. Tātad 3 reizes 70 ir vienāds 210. Tam pieskaita vidējo atzīme, piemēram, 7 tiek iegūti 217 punkti. Bet bērnam, kurš nav kārtojis centralizētos eksāmenus, ir viens 7 punkti. Rezultāts likumsakarīgs. Visi, kas centralizētos eksāmenus nav kārtojuši, ierindojas konkursantu beigu galā. Skolnieks ir uzņemts citā vidusskolā, un bērns šo informāciju nezin, jo mūsuprāt ir ļoti diskriminējoši noteikumi, un šāda informācija ir pietiekami traumatiska jaunam cilvēkam. Tomēr kāpēc mēs vērsāmies ar iesniegumu attiecīgais iestādēs? Tāpēc, ka mums bija ļoti svarīgi, ka šo jautājumu mēs paceļam publiski. Rīgas kultūra vidusskola, kas ir viena no Rīgas skolām, kas izvēlējusies šādu veidu vidusskolēnu uzņemšanai, norāda, ka kārtība atbilst likumā noteiktajai. Ja centralizēto eksāmenu rezultāti ir nulle, tad tur ir nulle. Un tas ir matemātiska formula. Mums ir vispārējās izglītības likums, kas mums ir jāņem vērā. Tas ir primārais, uz kā skola balstās izstrādāt arī šo uzņemšanas kārtību. Un kā jau konkursā, kuram ir vairāk punkti, tas uzvar. Kā skriešanas sacensībās tā visur, bet iespēja dota visiem. Skolas pieeju par tiesisku atzīst arī par izglītību atbildīgais Rīgas domes departaments. Tas, ka likuma norma precīzi neiedod formulu, kā rīkoties ar tiem skolēniem, kuri ir beiguši bez centralizētiem eksāmeniem atbrīvojuši, tādas tiešas precīzas formulas nav. Un arī izglītības kvalitātes valsts dienestā norāda, likums šādu rīcību pieļauj. Šī norma, par kurai es runāju, ir saimes pieņemta, tā likumdevēja griba, un mums ir visiem pienākums to ievērot, vērš uzmanību, ka tas ir pārējais noteikums, ka tas tā nav pamat norma. Un lai gan likumīgi, tomēr netaisnīgi norāda tiesību sarga birojā, jo atbrīvošana no centralizētajiem eksāmeniem notiek ļoti stingri noteiktos gadījumos, bieži saistībā ar veselības stāvokli. Šādā situācijā par tādiem uzņemšanas kritērijiem, kas būtībā nav godīgi, sanāk, ka bērns tiek diskriminēts, izstumts viņa veselības stāvokļa dēļ. Ja? Taisnīgi tas noteikti nav, jo šeit sanāk tā, ka vienlīdzība netiek un nevar tikt nodrošināta pie šādiem kritērijiem šādas uzņemšanas kārtības. Tiesību sarga birojas iepriekš saņēmis signālu no citiem vecākiem ar līdzīgu jautājumu, tāpēc aicina izglītības ekspertus par šo jautājumu vēlreiz diskutēt. Piebildīšu, ka valsts informācijas sistēmā norādīts, ka piemēram no matemātikas eksāmena šogad bija atbrīvoti 1930 skolēni. Zandozo Balo, Divoži Pickis un Ivans Milovs, Latvijas televīzija.